vai glezna spēja atdzīvoties. Latvijas Nacionālais Mākslas muzejs aizsācis vērtīgu sarunu ciklu – vienas gleznas stāsts. Jaņu Rozentālu jubilejas gadā mākslinieka vērienīgāko retrospekciju papildinot ar 15 minūšu stāstījumu par kādu no meistara šedevriem. Katru darba dienu no otrdienas līdz piekdienai pulkstens divos tiek atklāts kāds vienas gleznas noslēpums. Vienas gleznas stāstu mēs sākām ar šo gleznu mākslinieka darbnīcā, kas izstādē ir viena no pirmajām Rozentāla darinātajām gleznām. Mūsu mobilajā aplikācijā to var arī uzskatām apskatīties. Šeit ir redzama fotogrāfija, ko Jānis Rozentāls ir fotografējis, veidojot kompozīciju šai gleznai un vēlāk kā tā ir pārtapusi viņa gleznā. Tā ir Pēterburgas mākslinieka darbnīca, ko Rozentāls dalīja kopā ar citiem latviešu māksliniekiem, kas dzīvoja un mācījās Pēterburgā. Par modeli precīzi ziņa nav, bet ir tikai tāda nostāsta, ka tā esot bijusi kāda Franča Jaunkundze Pēterburgā. Šodien vienas gleznas stāsts bija veltīts Jaņa Rozentāla darbam zem pīlāča. Rozentāls šo darbu radīja 1905. Gada rudenī, kad viņš kopā ar ģimeni, ar sievu Elliju, viesojās pie viņas radiem Helsinkos, Somijā, 50 km no Helsinkiem. Viņa sieva, viņa mūza, Ellija Rozentāla, somu dziedātāja, ar ko viņš iepazīstas 1902. Gada beigās Rīgā. Pēc pāris mēnešiem seko kāzas, kas notiek Helsinkos, bet pēc tam jaunais pāris apmetas uz dzīvi Rīgā. Pirmdzimtā ir meita Laila, kura arī tad visbiežāk ir attēlota šajās te gleznās māte ar bērnu. Mēs bijām nolēmuši šodien atnākt uz muzeju, iepazīties ar mākslas muzeju un konkrēti uz izstādi. Un tad es redzēju arī, ka tieši šajā laikā ir viens gleznas stāsts, un tāpēc pieskaņoju to laiku, lai mēs trāpītu arī uz šo te stāstu. Vai šāds vienas gleznas stāsts jums palīdzēja šodien? Noteikti ļoti interesanti, jo tad paskatāmies arī pilnīgi citādām acīm uz tām gleznām. Ļoti interesanti. Man patīk iet uz muzejām. Vienas gleznas stāsts Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā ilgs līdz oktobra beigām. Aneta Lesīte, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.